Throw, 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 throw it up. Start twerking like Molly. Oh yeah. Twerking like Molly. Don't pop it like Molly. Sveiki, skatītāji! Tātad mēs beidzot esam apakaļ, un šoreiz mēs spēlēsim Minecraft bet horror mapi. Un es esmu kopā ar... Vipu? Un jā, un tas sāksim, tātad šito nelasīšu, un spiešam start. Gaidam, kas notiek. Nekas nenotiek. O! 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 O, vēl kāds izskatās. O, jā. Vita bērnēji. O, nu ko, kas tēt ir jādara? Šitā nevar aiziet. Kas tas ir? Ui. O, o, hev, hier bija. Doj, ejam pārbaudīt šitā? Nē. Oh my god, ejam iekšā. Hev, a, nē, fu. O, pagad, ejam. Es jau domāju, ka tas ir šitas tē. Še, načur, načur, ejam pārbaudīt otru pusi. Ah, lol. Virtu. Bet te kaut kas ir. O! Nekā nav. Izcīrīs, viss labi skat. Lai reku ir tās bruņas, mēs varam apēt. Ui. Rapid viņi. Nevar viņus uzvilt. Ok, parausim. Ui, tas ir gaismas. Parausim rūciku. O, duš. Lalalala. Kas to nu tev pat ūdens atslēgts ir? Te ir gaismas, labi, ejam tālāk. Kas te ir? Oh my god, man bail. Kas ir bija? Nekā nav. Uvuņi. O, ev, šitas ir jaunākais Apple modelis, iečiku, ev. Čiste. Man tā šeit, ka tur ir jāguļ būs. Ok, zini, kas ir? Nu. Izeji ārā, jā? Nē. Ok, labi, es vēl tātri apgulšos. Ā, nu, nāc apkaļ. Ok. Nevar pagulēt ikā. Ītkā. Tad kaut kas ir cits ir. Jo var gulēt tikai naktī. Ok, atnāc šurp. Nu. Te, rekas uzpēdīšu pogu, te kaut kas notiks? Ā, te nekas nav. Nu, te tuguns jāizslēdz visu rārā. Jo ikā tur bija teiks, ka var gulēt tikai naktī. Oh my god. Nu, te ir duša, duša arī vajag izslēgt. Nāc, šur. Es negribu, ja tu tevi neizslēdz, nāc. Tik, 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 tik. O jā, visu uguns ikā bija. Pagakš. Tu dzirdēji? Jā. Kāpēc mēs esam tumsā? Es ko nevaram darīt? O, kas notika? Mēs teleportējamies kaut kur. Labi. What the? What? Kas notiek? Ko? O, man bo... Tas ir sapnis laikam. Tu gan vēder purk. Es jau teicu, ka tā gaļa nebija laba. O, tu esi gultā? Jep. Es arī. Pamodāmies. Kad gaismas? O, nekā nav. Ok, skaņas. Tev, kur ir gaismas lukturi? Ā, te ir viens gaismas lukturis. Atsvēju ieslēgt, man bail. Kur virtuvē bija? Kur virtuvē bija gaismas? Pagā. Ko? O, o. Go, atslēgi, guļam visam. O, nē. Ak, gaismas te pazuda. Jā, te ir atslēga. Ok. Paņem atslēgu. Otrā nekas nav. Ne, ne, nedod. Atslēgs ir tās metāla durvis, kas tur būs. Slēdz vaļā. Es negribu. O, tas ir pagrabs. Ingalī. Šī, tu kaut ko esi... Tas ir labdarīns. Nu, ko esam sveikti nāt. O. Oh my god. Tu esi tur. O, es norosījos jau. Kas iepa slēdžiem? O? Ok, apakaļ ir enerģija. Jā, tad ierakstiet, ko jūs gribat nākošajā
epizodē. Epizodē arī redzēt un kas te... Te ir vēl viens bleķa duris. Tātad kādas spēles jūs gribat redzēt uz nākošiem epizodēm? Epizodiem. Jep. Bet man baili jau palies. Oh! Aizslēgts. Es jau norausties. Jau Lai. Palika tumšāks. Ritīgi tumši. Jā. Viņš super, ka neredz, kad ir viņš. Man baili. O, tie gaismā. Jau klausies. Atkal tev vēdas burkš. Paga, jāprausti rūcīgi. Paga, tūs. Ok. Ok, labi, ejam tālāk. O, jau šitās durs ir vaļā. Ejam. Zirdi, ej gali. Tak, plīn! Teici, ne, tā gaļa būs normāla, reka iedin, tu vēl kādaši burši tevi. Es, nu, tie bļaušu to līt. Ej, iekšā. Tur tāds sitmiņas tevi esi. Zirdi. O, oh, man gai bail. Blin, kur ej? Tas ir labirins. Te arī reizi. Šitas toču vairs nebija tavs vēders. Ej, tunos. Ejam. Es nezinu, skurien. Es tikai uz tev sekoju. Es tikai izgaļāvu. Tipa, es sekoju tev un tu seko man. Mēs ejam viņam tu... Ok. Uuu, ej tālāk. Aha. Ok. Eju, es arī gribu. Nesit man te. Wow, ej šitā kaut kādu istaba. Tas ir tie... Tas viņš ir priekšā. Jā, ejam. Ej pa priekš, tu? Ej, tu. Ko es... Ej, nē! Tu redzēji? Jā. Tas skaņas tagad. Skrienam. Mums vajag slēpties, bet kur? Tu esi skrienam. Es noraustījos. Lai tev noraustījās. Meklējam vārā ceļ. Jau apklost to, ja būs atkal noteikti. Kā viņš var nodzīvot, cik tur tos gadus mājā un nezināt, ka viņi šitāds pagrabs? Oh my god. Tīgām apakaļ kaut kā. Tas bija tikai murgs. Tas tiešām bija murgs. Cēms, ka tas bija murgs. Ejam. Tas ir akal sapnis. Un sāks viss no jaunā. Un ciet. Ejams priekš. Ej, nost. Ciet. Es varu darēt, ka skatītāji arī nobijās. Es varu darēt, ka kaut kas akal būs. Ejam uz priekšā. Ejam klāt. Apsveicinies. Ej, šitas no Joker smiley face? Nē. Hello. Es norosījos. Man izsījās, ka tu lidoji tikai. Jā, pasies help. Un smainiņš. Ejam apkaļ. Tas ir hello, ne, domāts? Nē, help. Kāds man tas ir hello? Ejam. Tas ir... Tu arī redzi tikai pusi grīdu. Jā. Es atdarēju, kā kaut vai būs kaut kas. Ej, es priekš. Es skatīšos aizmiguri. Nē, ej, es priekš. Es tālāk. Reku tik aizmigu. Kas tas ir? What? Ojē, tā es vaļā čest. Kīs iekšā. Ok, raujam. Uj. Tas tik ir tik sīk. Kas vēl tajā? Varu man sledus skapis. A, tu viņu nevar atslēgt? Nē, te nav pogas šoreiz. A, te ar pogu? Tur vajadzē pogi, jā. Tev atslēgt bija pogi, jā? Nē, man ir atslēgi, reku, bet... Bet atslēdz viņu. Vai tu viņu atslēgt? Es nezinu, pasīsimies. Nevar. Labi, tu jāiet apakaļ gaitā. Ej, tu nolest man nepatīk iet apakaļ. Tev, reku, tie dūri viņš bleķa tagad. Jā, es zinu, tu būs tā... Mēs ap... Tavu poga? Doj. Ej, Ej, nos man bail. Doj, kus? Pagai. Uz priekšu skaties, uz priekšu. Tu atkal tas bija tavs vēders. Tavs vēders.
Es tik neko neredzu priekšā. Ejis priekš, vienkārši ejis priekš. Es skatos pa... Kur tu ejis priekš? Uz turien. Ok, es ejis priekš, tikai skatos apakus. Es nāk tālāk ejis. Ā, rekur izpār. Oh, no. Annik mēneši reiz. Oh, oh. Baigam. Reku atvērās. Oh, tas ir cietums. Viņš ir... Jau, reku Antons sēž. Kur tu esi? Ārā, aizdien, reku Antons iekšā sēž. Rizi? Jā, bet... Ejam. Ok, tā. Tā ir atslēga? Jā, viņš atslēdzās. Oh. Oh, oh. Kas tur ir? 18 no 12. Kas 18 no 12? Man ir 18. Eju, Riku, čest. Čest. Čau. Oh my god. Tas laikam bija no tās grāmatas. Es viņu aizvēru. Tur bija čests. Oh. Galvā, es nespēju čestu atvērt. Sekojam pēc šitais vītrēni, es domāju. Ok. Oh, viņš jau zina kā horror mapi, ne? Šitā jau sirdsēkā dabūt. Nu jā, viņai domāt bija viens spēlētāji, bet es tur dažas komandu bloks noņēmu, lai mēs varam divi tā spēlēt. Šš, nebojam šis sistēmu. Oh, man bail. Es apmīzīšu savu... O, nopietni. Keivā ved. O! Sabru kaiz muguru. Nu, strupcešu. Ok, Stupics. Tā. Ej, reku kobalstones. Nē. Kas tu šeit kaut King Kong gal? King Kong, bet atkal tās skaņas. Paga, kas te ir? Aizie, palupi. Oh. Te netiek? Jā. Te jāiet laikam te. Ok, bet viņš ir no te atkal izlaks. Mēs esam sapnījies? Man tāds šeit, ka mēs esam sapnījies, nu, ieslaudzīt. Iesprūduši. Nu, tas arī. O, basēn ciem nomazgāties, mēs esam netīri. O, o. Viņš ir tepat. Reku durvs. Cenas, ka nevajadzētu tās to atslēgt priekš no tā čest. Nu jā. Bet kaut kā var derēt, ka kaut kur ir kāds čest. Viņš grib, lai mēs ejam apakaļ. Apakaļ? Te ir augšā var uzpeldēt. Jā. Tu pirmais. Sievietēm priekšroki. Nu, tā jau tu pa priekšu. O, te čest. Un te ir atslēga. Nice. Es varu darēt, ka viņš tad lejā būs. Bet tu pirmais pēc tam durvīm ej, jo tev tāds... Jā, bija tāds dziesi pa to peldētāju jau. Es nezinu. O, jau te vēl viens saunas, mašs ar kaut kas būs. Tur būs lamats. Tur būs lamats. Ā, tur nemaz būs. Ok, ejam, uz priekš. Nu, peldi, peldi, peldi. Ej, nu, es varu darēt atvērs, viņš izlaks. Ej, tā man priekšroka. Oh, oh my god! Ja tu zināji, cik te golds bija? Kur te? Staks. Pagaidi, kas ir grāmatā. Pūkīte. Ok, jām ir tālāk. Jau tie kaut cietums atkal laikam. Pikēks. Mans. Eju. Nu ir pakaļā, viņš grib. Tu te izlaiks atkal kaut kur. Jā, iet apakaļ. Ko viņš grib? Viņš mūs ies mūsu troļu. Viņš grib tev, viņš negrib man. Ejam, ej. Bet kas ir ten jādara? Pagaidi. Ko var uzsēsīt no goldiem? No plika goldes? Nezinu šties pēdējās versijās jau godīgi. Nē. Es domāju, kaut kāds bruņus var uztaisīt. Moš atslēgt kaut kā jāpmēģina uzkraftēt. Nevar. Un jā, tie jau nemaz nav crafting table. Tur jau tā lieta.
A, tie kvadrātiņā pamēģini. Kāda kvadrātiņa? Nu, krafting, mazajā kraftingā kaut kāds, es nezinu, haļavīgi salikt tos zelta spiņas. Nē, tur var sataisīt to... Klūts tikai. Klūts, ne jau klūts, bet to kāju vai nagu, to tur... Nugget. Jā. Es dabūju pikēks. Dabūji? Jā. Kā? Es pēc citiem es nenotiku. Viņš, es pa viņu iesaku, kas ir jādara. Es nezinu, izmaino reku, te drīzāk. Te ir tāds... Pagaid, kaut kur te ir jāmaino. Tu cik mainot nemāki. Nevar jau izšaidīt. Labi, jāiet apkaļ no tēci. Pagaidi, kāpēc ar te ir orbeņš domās? Kas? Ah. Vai ne, orbeņš bez tas tur. Anvils. Anvils, jā. Ielēs mums kaut kāds ar goldiem. Nevar, ar goldiem. Kas jādara tevi? Nu, nezinu. Novērtiem situāciju, mēs mums esam bagāti, mums ir zelts. Pasīšos tie džekūzi basinā, kas ar vēl bija. Pagas var viņu uzlīt apakaļ. Es viņu paņēmu. Es uzpaldīšu šoreiz tie otrajā cārmā, mēģināšu ielīst kaut kā tur. Jā. Labu, tas ir domāts, kā tikt apakaļ uz to, kur aizbird ceļš. Aizņem apsīties. Ok. Ļoti savādāk viņš nevar būt. Nu jā, tātad ierakstot arī kāds spēles jūs gribat, lai nākošu reizi varētu uzfilmēt. Un jā. Skrien, Eģeri! Skrien! Tātad tiešraids arī būs, jo sataisīju tiešraidu. Vēl atkal tev vajadzētu burkuši. Vēl, ot šito var izjaukt. Pamēģinu. Nice! Jep. Beigās atkal sačikrēsim mapu. Oh my god. Ah, tu melnais sviests sekais atkal. Sviests. Ejam taisā. Griežam muguru. Nē, ej jau priekš. Es neredzu, kur iet cilvēku, tāpēc es vienkārši. Es jau arī neredzu. O puķīti. Viss melns, nopietni, vada pārk. Ej tālāk. Puķi nepaņemt? Nē, ej tālāk. Uz kurienes, tak neredz, kur iet puķi vispār? Es tā sakoju. Nu, devai sakoju vienkārši ejam. Reku tur. Reku, kur ir tās kāpnes. Ok, uzmanīgi. Parkour style. Es tikai brīdinu to, kad es parkour nekad neesmu mācējis. Vai lec tālāk. Lec tu? Tu? Bļaļ. Ah, ok, vismaz te iekrīt, tad atspūnēs apkaļ. Tā kā lec no sākuma tu, izlec un tad es mēģināju. Es atdēju, ka viņš izlaiks pēkšņi. Es liek nemā. Ir. Džeronīmo tā, idramši, jā? Aiziet, lec šur. Tas bija nožāvot. Džeronīmo tā. Tas bija tik easy shit. Nu, nu, nu. Es palēcos! Nu lec, rādi savu pro... Es pat nelec un es vienkārši nogrīšu. Davai, davai lec. Nu nolpiet. Kas tas bija? Nu... Nu nolpiet, Mik. Ej, tu... 2000 years later. Yeeey! Woohoo! Es tomu teicot izdarīju. Davai, ejam tālāk. Ok, davai. Ak, Dievs, tas bija tik ilgi. Oh, nē. Tas bildes tikai šķiet drosmīgs. Ah, nav. Ejam prom. Tu nekā nav. Kas tur ir? Rožiņa. Paņem to rožiņu. Man viņa pazuda, tu viņu paņēmi? Nē. What the fuck? Labi. Ejam tālāk.
Vai gan te var aiziet? Ah, nē, nevar gan. Nāc uz bibliotēku. Man pazuda puķīte. Nekas. Oh, no. Es ar Dereku izlaiks. Šitās tik Titanic trepes. Oh, jau re, kur ir tas stoneris. Oh. Un tu būs pretī. Ejam klāt pie viņa. Viņš jau pazuda man, vismaz. Durs parādījās. Nu, es viņa biju durs, ko es redzēju. Re, kur ir tā puķīte, kas man pazuda. O, jā. O, nē. O, jau, pagad. Cik nomierinoši. Šitas tas uzgriežas kastītes. Un te Barbie dejo pa virsu. Un tad... Un to tas arī kaut kas izlaks. Dejojām. O, kur tu esi vispār? Es tev neredzu. Es tev redzu. Es visi melns man. Reku, tu esi? Kur? Es tev neko redzu. Tu pazūdi. Bet es tev neredzēju. Es arī tev neredzēju, bet man tikai un X rādījās. Kā tev patika? Dziesma bija laba. To nolikt nevar. Dziesma bija laba. Ko tu saki par šitā matu? Šitā tā kā paradīze. Paradīze ne matu. Es nobijos. Ko tu pirdi? Es nobijos. Aizslēdzies aizmugur. Šitas ir trons. O, tas ir drīzumā. O. Ko tā kā būs? Ko? Es varu lidot. Un jā. Jā, paldies, ka skatījāties. Šīs bija beigas. Un... Jā, tad tiksimies līdz nākošajai epizodei. We'll be right back.